Labdien! Kā jau bija pateikts, mani sauc Irīna, un es strādāju ar pusaudžiem, vairāk no psihoaktīvu vielu atkarīgiem, tā kā, teiksim tā, par smēķēšanu, mēs runājam ar viņiem maz, salīdzinoši, bet kas man ienāca prātā, klausoties iepriekšējo lekciju, mums ir arī blakus, tā kā atrodas pieaugušo atkarīgo rehabilitācijas programma, un tur atrodas baigi liels atbalsts, to nevar tā kā samazināt. Un tur atrodas cilvēki, kas ir atkarīgi no ļoti smagām vielām, no heroīna, no amfetamīna un tā tālāk. Un kas ir interesanti, kad pieauguši cilvēki bieži vien ir spējīgi atmest heroīnu, bet nav spējīgi atmest smēķēšanu. Un tas laikam tomēr parāda, cik ļoti nikotīns ir atkarību izraisoša viela, cik īstenībā viņa ir smaga, un cik grūti, ja bērns sāk pīpēt, teiksim, 10-9 gadu vecumā, tad, kad viņš jau ir 30-40 gadīgs cilvēks, viņš apzinās, kad ir jāatmet smēķēšana, cik grūti viņam ir tomēr novest to atmešanu līdz galām. Un tāpēc es pilnīgi piekritu ārstei, kad svarīgi ir nesākt, un ir svarīgi koncentrēties uz profilaksi. Un šodien mēs tad parunāsim vairāk par smēķēšanu, nē, par jaunām ierīcēm un arī par to, kā mēs varam palīdzēt bērniem tieši nesākt. Ja, kā mēs varam pasargāt tos bērnus, kas vēl nav ietekmējušies no draugiem un no citiem cilvēkiem, no varbūt masmediju reklāmas un propagandas. Jā, te man ir dati no slimību profilakses un kontrolas centra, un tur ir arī priecīga ziņa, kad pēdējos gadus tomēr smēķēšana pusaudžu vīdu ir samazinājusies. Cipri joprojām paliek diezgan lieli, un salīdzinājumi vispār ar pasaules datiem, veselības pasaules organizācijas, veselības organizācijas datiem, tad Latvija neizskatās baigi labi. Ja, ja pasaulē 13-15 gadīgo pusaudžu starpā pīpē smēķē apmēram 7%, tad Latvijā tomēr tie cipari paliek diezgan augsti. Ja, tad regulāri mums smēķē 5%, bet ir, nu, tā kā, pamēģināšu un samēra regulāri lieto 23, kas ir, nu, daudz augstāk. Un arī mums paaugstinās jaunu ierīču lietošana pusaudžu vidū, nu, 13-15 gadīgo pusaudžu vidū, un arī bezdūmu tabaks lietošana pusaudžu vidū. Iemesli, kāpēc pusaudži sāk lietot, ir vairāki un dažādi, bet tomēr pēc dažādiem pētījumiem un aptaujām, kas arī tika veikti Latvijā, visbiežāk tiek nosaukta tā kā vienaudžu ietekme un tā sajūta, ka smēķē visi. Un principā, nu, tā pirmā pamēģināšana, viņa visbiežāk notiek tieši draugu kompānijā. Ja? Protams, ietekmē arī vecāki, un tāpēc ir svarīgi arī runāt ar vecākiem, kad, ja jūs gribat, lai jūsu bērns nesmēķiet, tad apsveriet domu arī atmest smēķēšanu vai vismaz nesmēķiet bērnu klātbūtnē, bet tomēr tie vienaudži, ar kuriem mēs sastopamies tieši skolā, ietekmē mūs visvairāk. Un tāpēc profilaksē skolā un arī ļoti, ļoti stingri noteikumi par to, ka mēs nesmēķējam un par to, ka būs smāgas sēkas, par to, ja tiek pieķerts, ka bērns smēķē. Ja, tas ir primāri, lai arī mēs varētu pasargāt bērnus no smēķēšanas uzsākšanas. Ir vairāki tabāks lietošanas veidi, to jūs droši vien zinat, un tad šodien es vairāk koncentrēšu uzmanību uz e-cigaretēm, karsējamajiem, tā kā
tabākas produktiem, kas drusiņi atšķirās no e-cigaretēm, un arī bez dumu tabakas. Un, jā, Latvijā, kā es jau teicu, pieaug tas pusaudžu skaits, kas ir mēģinājuši smēķēt e-cigaretes, tas ir apmēram 22%, kas ir nu, salīdzinoši daudz, tas ir vairāk nekā katrs piektais skolēns ir pamēģinājis. Jā, un tie iemesli, kāpēc tiek sākta tieši e-cigarēšu lietošana, bieži vien ir tas, ka tas ir ļoti pievilcīgi, jā, piemēram, sociālos tiklos bieži vien pusaudži redz visādus interesantus trikus, ko viņi var paveikt ar tvaikiem, tur ir visādas garšas, smaržas, interesantas, kas liek, nu, tā kā, pusaudžiem pievilcīgas un arī, kas mums varbūt, kā pieaugušiem cilvēkiem liekas tāds, nu, dīvains, ir pat tāda subkultūra, tā kā, kas ir, nu, tā kā par to e-cigarešu lietošanu, ja, tā kā vape nācija. Jā, arī mīti par to, ka tas nav kaitīgi, un piemēram, mums Latvija ir diezgan tāda liela firma, kas nodarbojas ar e-cigarešu izplatību, saucās eko-dumi. Nu, tā kā uzreiz eko, kaut kas tāds palīdzošs, mēs palīdzam dabai, uzreiz tāda sajūta par sevi diezgan laba. Nu, un, protams, arī tas ir modē. Tas ir tā kā stilīgi smēķēt tieši tas jaunas ierīces. Un ir arī jāsaka, ka nu, mēs nevaram noliekt, ka tomēr salīdzinājumā ar parastām cigaretēm, e-cigaretēm ir savi plusi. Ja, viņi tiešām ir ar mazā kancerogēnu potenciālu tieši plaušām, bet ar lielāko mūtas dobuma un kuņga un barības vadam. Tā kā tas ir jautājums par to, nu kā tu gribi nomirt nākotnē, no plaušu vēža vai no mūtas dobuma vēža, bet varbūt pusaudžiem liekas, ka nu, mazāk skaitējums plaušām tas ir nopietnāk. Ja, tāpēc reizēm tieši sportisti sāk lietot vai nu bezdumu tabaku vai nu e-cigaretes, jo liekas, ka tas ir veselīgāk. Arī pasīva smēķēšana ir pētījumi par to, ka tomēr tas nav tik kaitīgi, ja mēs runājam par e-cigaretēm, salīdzinām ar parastām cigaretēm. Nu un arī pilna pārēja uz e-cigaretēm, tad samazina veselības risku salīdzinām ar cigaretēm. Bet ar visu to mums ir ļoti daudz negatīvas sekas. E-cigaretes joprojām satura ļoti daudz potenciāli bīstamu vielu, gan smagus metālus, gan arī tos metabolītus, kas veidojas karsējot šķīdrumu. Protams, viņas izraisa atkarību, es domāju, par to nav nevienam šaubu, un tas arguments, ka pastāv arī bez nikotīnas šķīdrumi, bieži vien nav paties. 2016. Gadā Amerikā tika veidots pētījums par tiem šķīdrumiem un tika secināts, ka pat, ja ir uzrakstīts, ka šķīdrums nesatur nikotīnu, bieži vien tā nav taisnība, un tas ir saistīts ar akcīzēm, ja, kad tomēr tieši šķīdrumi var saturēt nikotīnu, kas vēl, kad bieži vien tas, kad uz tā šķīdruma ir uzrakstīts, ka, piemēram, satur 6 miligrams nikotīna var neatbilst realitātei, un tas daudzums var būt stipri mazāks vai stipri lielāks, un tad arī notiek saindēšanas ar nikotīnu, jo pēc pētījumiem nikotīns, ko mēs varam dabūt no e-cigaretēm, paliek asinīs daudz ilgāk nekā tas nikotīna daudzums asinīs, kas paliek, piemēram, smēķēt parastas cigaretes. Kas man personīgi arī likās interesanti par e-cigaretēm, 2016. Gadā iznāca liela metāanalīze par to, kad e-cigarešu lietošana samazina motivāciju atmest smēķēšanu. Tad, respektīvi, ja cilvēks grib atmest un viņš met, tā kā,
vispār viņš nelieto neko, viņam ir lielāka iespēja, ka viņš tiešām pārstās smēķēt, nekā tas, kad reizēm e-cigaretes lieto tā kā atmešanai, tad uz 28% samazinās vispār iespēja, ka cilvēks tiešām atmetīs smēķēšanu. Viņam zūd motivācija. Respektīvi, viņš vienkārši pāriet uz e-cigaretēm un turpina smēķēt tos. Un arī uz 4 reizes palielinās risks, kad cilvēks, kurš ir kādreiz smēķējis cigaretes un ir pārgājis uz e-cigaretēm, ka ja viņš turpina smēķēt e-cigaretes, tad viņš atsāks cigarešu lietošanu. Jā, un arī, protams, e-cigaretes tīri, kā jebkāda tehnika, kas var sabojāties, kas var sprākt, ir bīstama cilvēkiem un ir laikam visiem dzirdēts gadījumi, kad Amerikā, piemēram, kādam pusaudzim lietojot e-cigaretes, notiek sprādziens un tika stipri traumēta seja. Arī reizēm tie šķīdrumi, kurus lieto e-cigaretēm, tiek izdzerti. Un ir bijuši gadījumi, kad mazie bērni iet bojā, un arī ir gadījumi, kad tiek mēģināts uztaisīt pašnāvību ar tiem šķīdrumiem. Ja, un ir gadījumi, ka tas tika izdarīts veiksmīgi, ja, tā kā rezultatīvi. Jā. Jā, par to, ka nikotīns tiešām kāvē pusaudžu smadzeņu attīstību un samazina gan atmiņu, gan kognitīvas jeb mācīšanas spējas, par to jau tika runāts, tad arī pateikšu, ka e-cigarešu lietošana, pat ja viņa nesatur nikotīnu, ka tā šķīdrumā nav nikotīns, 5 reizes paaugstina risku, kad cilvēks sāks lietot cigaretes. Ja, tā kā atkarības risks stipri pastiprinās. Un, protams, kad arī pusaudži tiešām lieto ne tikai nikotīnu, bet arī kanabinoidus caur tām e-cigaretēm. Un tas jau tika pieminēts, bet šobrīd arī Latvijā legāli var dabūt šķīdrumus ar to marihuānas smaržu, kas tā kā cilvēku respektīvi sagatavo, pat legāli sagatavo tam, ka viņš var sākt lietot arī kanabinoidus. Jā. Tad vēl jāpiemien bezdūmu tabakas, tā ir košļāma tabaka, šņaucama tabaka un arī zelēma tabaka, kas Latvijā ir aizliegta. Viss šie veidi ir aizliegti, bet Latvijā mums ir tāda eko-alternatīva uz augu bāzes, tā saucamie nikotīna spilventiņi, jeb nikotīna peki, kuras bieži vien liek tā kā vai nu zem augšais, vai nu zem apakšais lupas, un tādā veidā nikotīns tiek uzsūkts. Protams, kad starpības jau pa lielām nav nekādas, kā tiek uzņemts nikotīns, tas paliek nikotīns, bet ar ko atšķirās tie spilventiņi, kad nikotīna koncentrācija tur bieži vien ir stipri lielāka nekā parastēs cigaretēs. Un līdz ar to nesen, piemēram, Igaunija bija gadījums, kad pusaudžis saindējās ar nikotīnu, tieši lietojot tas nikotīna spilvēns. Tas nebeidzās ar nāvi, paldies Dievām, bet tomēr arī tāds risks pastāv. Jā, kas mums ir jāatcerās par tām nikotīna spilventiņiem, kad viņas joprojām izraisa atkarību, joprojām ir negatīva seks veselībai, sākot ar banālām čūlām mutes dobumā un beidzot ar vēzi, ne tikai mutes dobumā, bet arī barības vadā un kuņģī, tomēr ar siekalāmas tā kā noriem viss tas vielas. Jā, pastāv saindēšanas risks ar nikotīnu, un jā, tik tiešām tas varbūt mazāk kaitē plaušām, bet atkal jautājums par to, no kā mēs gribam nomirt. Jā, vai no plaušu vēža, vai no mutes dobuma, vai kuņa, vai barības vada onkoloģijas. Un
atkal pastāv ļoti liels risks, kad no tiem nikotīna spilventiņiem cilvēks pāries uz cigarēšu smēķēšanu, jo tomēr tie nikotīna spilventiņi, viņi ir apmēram divreiz dargāki nekā cigaretes, nu tad, ja mēs runājam par pusaudžiem, visticamāk viņi pāries uz kaut ko pieejamāko. Par reaģēšanu, es domāju, katrā skolā ir savs algoritms, kā jūs rīkojaties, ja jūs redzat, ka tiek lietotas cigaretes, tāds pats algoritms arī jāpielieto, ja tiek zināms vai tiek redzēts, ka tiek lietoti vai nu nikotīna spilventiņi, vai nu e-cigaretes, vai nu arī varbūt kārsējami produkti. Ja, kad mēs ziņojam pašvaldības policijai, mēs ziņojam likumiskām pārstāvjām, mēs runājam ar pusaudzi, mēs runājam ar likumisko pārstāvi, un mēs arī novērojam, vai kaut kas tiek darīts, ja, vai tas bērns tiek sūtīts pie narkologa, un vai joprojām tiek novērota smēķēšana. Amerikā profilakse izmanto dažādus principus, un tāds... Uzsvars ir uz to, kad mēs lietojam visas profilakses pasākumus reizē, kad nevar tā kā paņemt vienu un izmantot tikai viņu. Ka mēs tā kā lietojam visu reizē un tas nu, plaša pieeja tikai viņu tā kā strādā. Tātad pirmais mums, protams, skolā, es domāju, nevienam par to nav šaubu, ir jābūt nesmēķēšanas politikai, kad nesmēķie neviens, ne pilngadīgs skolēns, ne skolotais kaut kur ārpus skolas, pie skolas, ne vecāki, kas ienāk skolā, vai citi darbinieki. Ja? Piemēram, ja mēs pieaicinām kaut kādus darbinieku skolā, mainīt logus, ja, arī viņiem uz to brīdi, kamēr viņi atrodas skolas teritorijā, nedrīkst smēķēt. Tad arī mēs sniedzam skolēniem informāciju gan par veselības riskiem, gan par, varbūt, ka skolēniem varbūt vairāk saistoša informācija par smēķēšanas ietekmi uz ārēju izskatu, tādu jautājumu aktualizēšana, kad nepatīkām smak no pusaudžiem, kas smēķē. Naudas jautājums, ka tomēr cigaretes un cigarešu pirkšana nu, pat izterē ļoti daudz naudas, kas pusaudžiem bieži vien trūkst. Nu, un arī par atkarības risku. Jā. Tad mēs veicam profilaktiskus pasākumus skolā, mēs mēģinām varbūt iesaistīt arī citus speciālistus, citus skolotājus, kas regulāri atgādina par to smēķēšanas kaitīgumu, piemēram, bioloģijas nodarbībās, ētikas nodarbībās, psiholoģijas nodarbībās. Mēs pamazām stāstam skolēniem par to kaitīgumu un par smēķēšanas atmēšanas plusiem. Tad notiek skolotāja apmācība, ka skolotājiem arī ir jāsaprot, ja, kas šobrīd arī notiek, ja, kad skolotājiem ir jāzina, kādas ir tendences šobrīd un kādas ir ietekmes uz veselību un citām sfērām smēķēšanas tā kā, ietekmi. Arī iesaistam ģimenes locekļus, piemēram, vecāku sapulces, stāstam par to, cik svarīgi arī vecākiem atmest smēķēšanu, ja viņi grib panākt uzlabojumus saviem bērniem, un lai bērni atmestu smēķēšanu vai nesāktu smēķēšanu. Tad mēs atbalstam gan personālu, gan skolēnus atmešanai, sniedzam informāciju par palīdzības iespējām. Mēs arī varbūt ar kādu no skolēniem strādā sociālais darbinieks vai psihologs, atsevišķi individuāli un sniedz atbalstu viņam. Un arī regulāri ir jānovērtē, vai tā programma, kas šobrīd ir skolā pret smēķēšanu, vai viņa strādā un jāveic korekcijas. Un visvieglākais veids, kā mēs varam to novērtēt, ir aptaujas. Protams, kad bērni var melot, un visticamāk viņi tā arī darīs, ja aptaujas nebūs anonīmas,
Bet tomēr priekšstats tas dos, ja, vai turpina smēķēt, vai apsver domu sākt smēķēšanu, un varbūt arī tajās aptaujās bērni var norādīt, kas viņiem būtu nepieciešams, lai atmestu smēķēšanu. Un arī par tām profilakses pasākumiem un tādām informatīvām sarunām ar pusaudžiem, manuprāt, ir svarīgi arī saprast, ka tik tiešām tur ir efekts un ir pētījumi par to, arī mūsu Latvijā 2016. Gada pētījums par to, ka tiešām, ja ar bērniem runā, ja aktualizē visu tas jautājums gan par veselību, gan par ārēju izskatu, gan par ekonomisko pusi, tur tiešām ir jēga un lietošana tiešām samazinās, vai bērni vismaz apsver domu atmest vai nesākt smēķēšanu. Kā var strādāt ar jauniešiem? Ja, un ar jauniešiem, es domāju, arī nu, stipri varbūt ātrāk nekā viņi potenciāli sāks lietot, ja, tas varētu būt kaut vai no otras, trešas klases. Ja, un, protams, intensīvāk mēs strādājam pamatskolā un vidusskolā. Un tas varētu būt gan diskusijas, gan lomu spēles, kā pateikt nē, jo, ja tomēr mēs runājam par vienaudžiem, vienaudži piedāvā, vienaudži rāda piemēru, ka viņi smēķē, tad ir ļoti svarīgi, lai bērns varētu pateikt nē, kad viņš jūstu to spēju, kad viņam nav jāpakļaujās bārām un ka viņš var arī atšķirties no draugu kompānijas, kas varbūt ir interesēta lietošanā. Tad mums varētu būt radošie darbi, visādas viktorīnas par kaitīgumu veselībai, kas bērniem palīdzēs arī atcerēties visus tos faktus par kaitīgumu gan veselībai, gan psihei. Tad tas varētu būt prezentācijas, ko taisa paši skolēni. Tas varētu būt arī plakāti, ko viņi veido. Nav obligāti, kad tā kā tieši ietveros, smēķēšanas profilakses ietveros, bet varbūt vizuālas mākslas stundās vai klases stundās. Tas varētu būt arī diskusijas par smēķēšanas mītiem, ja, kad varbūt jauniešiem arī ir ļoti svarīgi pateikt jums, ka es esmu dzirdējis, ka e-cigaretes ir 95% tur mazāk kaitīgas nekā parastas cigaretes. Tad jūs varat atbildēt, ka šīs mīts ir rādies no pētījuma, kur tika iesaistīti 12 cilvēki. Ja, un uz 12 cilvēkiem mēs nekādā veidā nevaram veikt tādus secinājumus. Un jūs varat arī aicināt jauniešus meklēt tos argumentus pret mītiem. Ja, piemēram, par to, ka cigaretes samazina stresu vai par to, ka cigaretes palīdz samazināt ķermeņa svāru. Ja, ja sākotnēji tāds efekts, ēstgribas efekts tiešām tiek novērots, tad veidojoties tolerancei, ne kaut kāda labuma svarām, ne labuma garastāvoklīm vairs nav. Ja, un varbūt, ja jaunieši tos faktus meklēs paši, nevis jūs viņiem iedosiet, tas viņiem paliks prātā daudz ilgāk. Un arī ir svarīgi aktualizēt jautājumu par to, kādus ieguvumus vismāram dabūt, ja mēs atmētām smēķēšanu. Slimības profilakses un kontrolas centrs mājaslapā ir ļoti smuka tāda infografika par to, kādas izmaiņas notiek pēc 20 minūtēm, pēc stundas, pēc dienas, pēc mēneša. Un tas, ko es, piemēram, pielietoju arī darbā, ka mēs ar jauniešiem tādu plakātu taisam,
Ja, jo tad, kad viņi taisa ar savām rokām, tad viņi arī atcerās to labāk, un tad tas plakāts paliek viņam kaut kur redz lokā, un viņi redz, kad ja es mokos šobrīd, man ir treša diena, es nepīpēju, man ir tieksme, bet tomēr es apzinos, kad man ir attīrījušas plaušas. Jā. Un daži principi, kad mēs strādājam ar jauniešiem, tad nu, cenšamies būt godīgi, nebiedēt viņus ar to, kuram nav zinātniska pamatojuma, un varbūt, ja viņi aktualizē kaut kādus jautājumus par ieguvumiem, tad atzīt, kad varbūt reizēm, piemēram, tam pašām e-cigaretēm, tiešām ir kaut kādi nelieli plusi, jā, bet tad ņēmam to bildi kopumā, kad neskatoties uz dažām nelielām plusēm, ir ļoti daudz mīnusu. Un to ir svarīgi arī viņiem ik pa laikam atgādināt. Tad varbūt nav vērts, cik ļoti koncentrēties uz veselības sekām, jo tiešām vienaudži neskatās tik tālu, viņiem tas nav aktuāls šobrīd, viņiem viss vēl ir kārtībā, bet vairāk aktualizēt to jautājumu par ietekmi, par to, ka ir iespējams sots, naudas sots diezgan liels par to, ka bērns smēķē, par to, ka smēķēšana ietekmē ārēju izskatu, ka tā padara mazāk pievilcīgu pretēm dzimumam, par to, ka tiek izterēta nauda, ko var izterēt kādām daudz labākām lietām, par to, ka notiek konflikti ģimenē, ka tas tomēr jauniešiem varētu būt vairāk tāds vērtīgs un svarīgs. Arī ir svarīgi minēt piemērus par veiksmīgu atmešanu, jo bieži vien viena jauniešiem liekas, kad atmest ir ļoti, ļoti smagi, kad tas nav iespējams un tad nav vērts arī mēģināt. Tad, kad mēs mīnām kaut kādus pozitīvus piemērus, tas varētu viņam dot cerību, kad arī viņš var to paveikt. Un arī pievērst vairāk uzmanības tam, ka, ko viņš var dabūt, ja viņš nesāks lietot vai arī atmetīs lietošanu. Kādi uzlabojumi veselībai un arī cik daudz naudas viņš varēs ietaupīt. Jā, tad te man jau ir darbs grupā, pa lielām tas varbūt arī būs viss. Ceru, ka kaut ko svarīgu es neesmu aizmirsusi, bet noteikti, ja esmu, tad jums ir jautājums, un es labprāt uz viņu atbildēšu. Vai ir kādi jautājumi tūlīt pēc teorētiskās daļas, vai Alkstat pastrādāt grupā? Mums ir jautājums. Ir jautājums? Celiet roku, lai es redzu. Sakiet lūdzu. Otrāji zālē, labi. Sakiet lūdzu, cik realitātē ir tie jaunieši, kas Gintermūžā atrodās tieši smēķēšanas dēļ? Es nerunāju par citām atkarībām, bet smēķēšanas. Cik es saprotu, ka jūs strādājat Gintermūžā ar viņiem, ja? Tieši smēķēšanas dēļ mums ļoti rēti, kad nonāk tomēr jaunieši. Šobrīd es strādāju gadā programmā un mums ir piemēri, kad bērni tiek sūtīti tikai smēķēšanas dēļ un parasto cigarēšu smēķēšanas dēļ, bet tas manas domas, kāpēc viņi tiek sūtīti uz gadu, ir tāds, ka viņi ir no bērnāma un, diemžēl, viņi nav tie ērtie bērni. Ja, nu, tā kā, es domāju, saprotat. Jā, mums ir bijuši gadījumi, kad bērns tiek ilgts tikai smēķēšanas dēļ. Es neesmu pārliecināta, ka tas ir labākais veids, ko var izdarīt ar bērnu, jo tomēr pastāv risks, kad viņš ienāk pie mums ar smēķēšanu, bet iziet jau zinot par visām dažādām lietām un vielām, ko var lietot un kur viņus var dabūt. Es tomēr ieteiktu vērsties pie narkologa ambulatori vai arī pusaudžu resursu centrā, kas arī ir ambulators, ja, lai viņi tomēr neatrastos ar tiem pusaudžiem kopā, kas lieto daudz smagākas vielas. Paldies, bet man tāds personīgais novērojums, ka tas ir ļoti grūts process. Atteikties no smēķēšanas, es varu ņemt savu pieredzi, ka
tās ir lomkas naktī, un tas nav tik vienkārši. Tāpēc es uz šo jautājumu mazliet tādu kritiku skatos, jo jaunietim ir nepieciešams ļoti liels atbalsts, lai viņš tiešām pārtraukt šo smēķēšanu ar parastajām cigaretēm. Un varbūt, ka tas arī ir iemesls, kāpēc pāriet uz tādiem elektriskiem tāds pašapmāns. Tas nav viegls process. Paldies jums. Es piekrītu, ka nav viegli, bet ir iespējami. Ir iespējami un nu, man personīgi ir piemēri acu priekšā, ja, kad arī jaunieši var atmest. Un kas ir svarīgi, arī iedot viņiem alternatīvas. Ja viņi saka, ka viņi to dara, piemēram, stresa mazināšanai, tad mēs varam iemācīt viņu progresīvu muskuļu relaksāciju. Mēs varam iemācīt viņu dziļi elpot. Mēs varam sniegt viņam atbalstu. Un tā kā nevis vienkārši paņem un atmet, bet varbūt arī ir vērts runāt ar viņu un mēģināt saprast, ko viņš grib dabūt ar to. Un kā mēs varam alternatīvi piedāvāt viņam citus piemērus, kā var tikt galā ar sevi. Jā. Paldies par jautājumu. Vai ir vēl kāds jautājums? Nu, izskatās, ka šajā zālē, lielajā zālē, cilvēki grib aktīvi darboties. Zelta zāli, arī jums ir līdzīgas domas? Nu, es gribēju uzdot jautājumu. Kā tā sanāk, kad aizliedz tās cigaretes ar garšām, bet vaipus nevar aizliegt? Nu, es domāju, e-cigaretes. Jā, cigaretes ar garšām. Jūs varētu atkārtot jautājumu? Jūs varētu lūdzu atkārtot jautājumu? Jā, cigaretes ar garšām ir aizliegtas. Jā. Tāpēc, ka tas tā kā ir simpātiski jauniešiem. Kāpēc vaipus neaizliedz? Ļoti labs jautājums, un kā saka mans pasniedzējs, ne, ļoti interesants jautājums. Labs jautājums ir tas, uz kuru tu vari atbildēt, interesants jautājums, uz kuru tu nevari. Interesants jautājums. Es domāju, ka tas ir vairāk saistīts tīri ar naudas jautājumiem un ar biznesu. Šobrīd tomēr nu, e-cigaretes mums pirmas parādījies 2004. Gadā Latvijā arī viņi tikko ir ienākuši kopā ar Philip Morris kompāniju, un es pieņēmu, ka ar laiku varbūt viņi tiks aizliegtas tas piegāršas, bet šobrīd tas, es pieņēmu, ka tas ir vienkārši laika jautājums. Bet droši vien, ka tomēr tur ir arī naudas jautājums. Nu, ka tikas samaksāts. Vai arī... Jūs domājat, šo smēķēšanas veidu lobijas valdībā? Jā, es domāju, ka tas ir saistīts ar to. Nu, paldies. Interesanti jautājumi ir izskanējuši, un arī labi jautājumi, gan tādi, uz kuriem var, gan uz kuriem nevar atbildēt. Es domāju, dosimies tālāk pie praktiskajiem darbiem un lūdzu...